Nīlzirgs. Dzīvo mazs, pūkains zaķītis vārdā Olivers. Viņam ir 2 draugi – bāverīte Elza un pelīte Marta. Ir vasara. Laiks ir ļoti karsts. Olivers, Elza un Marta grib iet uz upi. Viņi grib peldēties. Viņi iet pa mežu uz upi. Upē viņi redz lielu dzīvnieku. Tas peld ūdenī. Elza saka: "Ak, kas tu esi?" Olivers saka: "Es tevi nepazīstu." Marta saka: "Es mazliet baidos." Lielais dzīvnieks iznāk no ūdens un smaida. Viņš saka: "Nebaidieties, es esmu labs." Viņš saka: "Mani sauc Hugo. Es esmu nīlzirgs. Es esmu no Āfrikas. Es esmu šeit pirmo reizi. Būsim draugi." Olivers, Elza un Marta smaida. Viņi vairs nebaidās. Draugi kopā peld upē. Pēc tam viņi sēž krastā un atpūšas. Hugo stāsta par Āfriku. Saule spīd. Visi ir priecīgi. Nīlzirgs. Dzīvo mazs, pūkains zaķītis vārdā Olivers. Viņam ir 2 draugi – bāverīte Elza un pelīte Marta. Ir vasara. Laiks ir ļoti karsts. Olivers, Elza un Marta grib iet uz upi. Viņi grib peldēties. Viņi iet pa mežu uz upi. Upē viņi redz lielu dzīvnieku. Tas peld ūdenī. Elza saka: "Ak, kas tu esi?" Olivers saka: "Es tevi nepazīstu." Marta saka: "Es mazliet baidos." Lielais dzīvnieks iznāk no ūdens un smaida. Viņš saka: "Nebaidieties, es esmu labs." Viņš saka: "Mani sauc Hugo. Es esmu nīlzirgs. Es esmu no Āfrikas. Es esmu šeit pirmo reizi. Būsim draugi." Olivers, Elza un Marta smaida. Viņi vairs nebaidās. Draugi kopā peld upē. Pēc tam viņi sēž krastā un atpūšas. Hugo stāsta par Āfriku. Saule spīd. Visi ir priecīgi.